Porziņš nav pirmā viola. Nu, viņš nav mūsdienu basketbolā, viņš nevar būt pirmā viola. Bet paradoks tāds, ka brīvie aģenti uz turien nu neraujās. Ja arī viņi tiks ārā no pirmās kārtas, kas, kas viņiem nāks pretī otrajā kārtā, tas viņus iznīcinās. Esiet sveicināti, šis ir VF Rīga podcasts un šoreiz mazliet neierasts formāts, jo mans kolēģis un ieroču biedrs Rudolfs Kugrēns ir devies savā Vislatvijas tūrē un iesaka arī jums paklausīties, ko tad viņš dar ārpus podcasta vēl. Bet tas nenozīmē, ka vieta paliek tūkša, proti šodien šeit viesojas divi kungi, Ģirs Kalniņš, kādreizējais basketbola funkcionārs, tagad varbūt vairāk tikai skatītājs. Jā, labdien. Un Arvids Rasa, teiksim īsi, bookmakers. Sveicināti. Un tēma mums arī tāda, kur noderēs abu šo te kungu kompetenci, proti parunāsim par pēdējo nedēļu un to starp olimpisko spēļu laika lielāko pārsteigumu Latvijas sportā. Un tas nenotika Pekinā, bet gan ASV, kur savā starpā tika samainīts Dāvs Bertāns un Kristaps Porziņš. Nu, cik lieli eksperti jūs jūtaties tajā, lai teikt, ka man tas nebija pārsteigums? Bija kāds kuram no jums, kuram tas nebija pārsteigums? Saksim to, tad kad mums bija tiešraide, nu, ka mēs runājām gan ar Valdi un arī citiem čaļiem, mēs runājām par trade deadline un tā, nu, ka tas notika tiešraides laikā, ka mēs runājām, tās reakcijas parādīja visu, vai tas nebija pārsteigums. Tas bija tā, tas emociju spektrs, kā viņš gāja, kamēr mēs sapratām, kurš tad ir noticis. Nu, tad pirmā ziņa iznāk, nu, Dinvidīs uz Dallas. Nu, jā, nu, Dallas meklē čela, kurš var spēlēt ar bumbu, kurš tur no soliņa nāks, nu, viss kārtībā. Tad nākamā ziņa, Porziņš atpakaļ uz Vašingtonu. Jau ir viens, bet tad tālāk attīstās pret Bertānu un Dinvidī. Viss, paldies, ja tava pirmā doma bija, Lūk, atkal Vašingtonā divi latvieši, jo bija Bertāns un Pasešņiks. Nē, nebūs tev divi latvieši Vašingtonā. Kā... Nu, ko domāju, kā vietā tad viņš iet uz turien? Nē, nu, zikā, jautājums jau vienmēr ir par naudu. Ja? Nu, vienmēr visu laiku jau šķita, ka nu, Bertāna kontrakts pie tā snieguma, ko viņš parādīs īsti, nu, ka viņi dabūt ir kaut kur projām Vašingtonai būs grūti. Ja? Tāpēc, nu, jo tie kontrakti Vašingtonai viņai jau ir dažādi, tur visādi Bryant un viss pārējais, tur saķibināt tie kontrakti tādi kā no 10 līdz 11 miljoniem, it kā viņiem ir, nu, viņi tur var tur lipināt kaut ko kopā savā būtībā, tāpēc var runāt, ka Vašingtona vienmēr varēja būt komanda, kas varbūt varēja mēģināt kaut ko dabūt blakus bīlam. Ar visiem saviem tiem līgumiem un tam līdzīgi. Nu, kaut ko it kā tagad redz ir dabūjuši, tas ir Porziņš, tikai nu, vēl pagaidām nav redzējuši darbībā. Ko tu saki, Ģirt, kāds tev bija uzzinot šo te? Mums tur arī tāds... Savs čatiņš. Jā, tur vairāk čatiņi, pat kuros tur tādi mazie formāti. Un, nu, zin kā, skaidrs tas, ka par Bertānu jau pieskāries, bet ka viņu visdrīzāk... Tas nebija pārsteigums, ka viņi mainīs. Un godīgi skatot par Kristapu arī nebija tāds baigais pārsteigums, ja vien tas nebūtu tādā nu, kopējā stāstā iegūlies, kas, protams, vairāk tādas nu, tāda emocija pacēla citā līmenī un tā. Bet jā, es tur piekrītu. Īstenībā man tā situācija mazliet ar Vašingtonu atgādināja to, kādā nu, diezgan līdzīgi, kā veidojās šī brīža Bruklinas Nets, pirms viņiem bija šis lielais trīnieks, un pēc tam, kad viņi bija tur paplosījušies vēl Prohorova laikā ar tur atkal tos visus vecās zvaigznes piesaistīt, iztirgot visu komandu, un tad viņiem bija no, tā kā no nulles jābūja, un tad viņi ar brīvajiem aģentiem, ar draftu, nu tur kaut kāds vairāk gadu laikā arī uzbūvēja tādu ļoti līdzīgi, tā kā tieši Kurucis tur arī ienāca iekšā, līdzīgu komandu, kurā arī principā nu, bija tās manevra iespējas aizmainīšanai, un tāpēc jau ir līdzīgi kā Vašingtonai tagad. Savukārt par Kristapa situāciju, nu, es domāju, ka viņš jau diezgan sen saprata, ka īsti viņam tur nav nu, tāda ilgtermiņa nākotne Dallasā. Nu, es tā gribu minēt, man tā kā liktos. Un neskatoties pat uz to, ka šo sezonu viņam tā kā vairāk nu, arī individuāli labāk iesākās, bet nu, nu, ar Luku kopā spēlēt, tomēr tas ir tāds specifisks stāsts, jo nu, jebkurā gadījumā visa bumba pie viņa sākās beidzās. Viņš ir vispār tagad aizdedzies tur.
50 punkti, 40 pāri punkti, liekas, nu, viss tagad. Visie buleķi maī tur. Aizsardzībā šiet neviens nedrīkst iet pēc bumbas vai atbloķēt, lai Luka tikai varētu savus 15 bumbas savākt. Tāds vismaz man skatoties tā sajūta. Nē, nu, zin kā, nu, tas jau ir arī komandas tas princips. Jā, nu, ir tie, piemēram, tādi nu, centra spēlētāji. Nu, vai tas sastāvs tev ir uzbūvēts tāds, ka nu, viņš tev var visu atbloķēt. Pasties to pašu Jason Kidd, jā, pasties to pašu Russell Westbrook. Daudziem var šķist, kad viņi tur gāja un tur... tīri medītās bumbas, jā, bet piemēram, Kida kontekstā, kā bija, kā viņ, kāpēc viņam bija tie triple double, kā aizsargam, kurš nebūtu nav liels, jā, augumā savā laikā, nu tāds visi atbloķē tā bumba nokrīt soda laukumā, viņš vienkārši viņu paņem, tas nav tā, ka viņš tur kaut kur ieskien un ielec, jā, Westbrooks ir daudz atlētiskāks, nu savā laikā, bet tur tas pats stāsts, jā, tā kā tur, piemēram, Adams vienkārši visus ar savām divām ķepām vienkārši novāca no divus čars, Westbrooks savās. Tas, kā es Latvijas basītī salīdzinu, nu, piemēram, Zaķis, jā. Viņš arī, viņam nekad nav tā atlakšo bumbu statistika, bet, ja tu pasties, viņš spēlē laukumā, jā, viņš vienmēr ir tas, kurš savu brutāli aizpildu vietu. Viņš savu čalu vienmēr uz muguras paņems, līdz ar to viņš neļaus izcīnīt to bumbu uzbrukumā, jā, bet viņš varbūt pats viņu nedabūs, bet kāds no komandas biedriem tādā veidā. Nu, tas ir kā tā komanda veidot. Jā. Kas attiecās uz pašu Porziņu un Luku, uz papīru jau šķita baigi forši. Nu, spēlēs viņu pikīti, jā, tur Porziņus var popot, Porziņus var tur rolot iekšā, viss būs spēks skaisti. Bet redz, nu, tā, kad tu sāc spēlēt, nu, Luka sāka spēlēt, tad tas spēles zīmējums nedaudz pamainās un tu saproti. Vienīgais, nu, ko vēsture nav labvēlīga šādām komandām, kāda ir Dallas šobrīd, kad ir spēlētājs, kur ir milzīgs usage rates, kurš daudz spēlē ar bumbu, kurš to tur, kurš ir tas, kurš vienkārši visu vāc kopā. Bet šim, man liekas, pie tā usage rates, kas ir virs 30 vai cik tur procentiem, kas ir Lukam un tamlīdz, vai virs 40, bet vēsturē ir reāli tikai viena komanda, kas vispār ir tikusi NBA finālos, tā bija Philadelphia ar Iverson, jā, un arī tur ir bez variantiem zāģis, jā, un viena komanda, man liekas, tika tikai Rietumu konferences finālos, tas bija Hardens ar Paul pret Golden State. Visas pārējās komandas nav tikušas ārā no otrās kārtas, līdz ar to, nu, vēsture nav labvēlīga, tāpēc, kas, nu, tu vienkārši pumpējies ārā visu sezonu spēlējot ar to lielo režīmu, jā, un beigās, nu, tev dukas bišķi nepietiek, un plus arī, nu, Es arī pabišķi vieglāk spēlēt, tad tu zini, ka bumba būs pie viena čaļa un tev viss pareijonas. Tāpēc tas Dallas šī maiņa no vienas puses, jā, mēs vairāk uzticamies Lukam, bet kā tas atainosies pēc tam uz play-off veiksmi, nu, es esmu diezgan skeptisks šajā ziņā. Neskatoties uz to, ka nu, tas ir viens, piemēram, viens no pieciem talentīgākajiem večiem līgā šobrīd. Jā. Labi, bet pavisam vienkārši, kurš ir vinnētājs šajā maiņā? Kura komanda kļūs stiprāka? Es neteikšu, ka vienu vai otru uz doto brīdi. Pirmkārt, par Vašingtonu. Nu, viss būs atkarīgs no Porziņa pieejamības, ja, kas šobrīd ir tāds liels jautājums. Ja, un tas bija ne tik daudz tur Porziņa sniegums ir iemesls, kāpēc Dallas viņi gribēja aizmainīt. Bet viens tas, ka jā, tur tā spēle kopā ar Luku varbūt neiet, bet otrs, nu, tas... Fleksibilitāti dabūju, jo Dallas mazliet lielāk arī nākotnē skatoties no kontraktu. Tas ir no kontraktu, tas, ka viņi dabūja to, ka viņiem nav par katru cenu šobrīd Bransons jāpatur, jo viņi dabūjuši Dinvidiju, jo viņš ieiet tajā ritmā, jā. Plus Bertāns var aizpildīt to lomu ka, un nedaudz varbūt pat labāk darba lakus tādam Lukam nekā, pirms, tas pats Hardavies, kurš ir ārā šobrīd uz sezonu, jā. Tad, nu, tīrs šūters, nu, šī sezona, kā ir cik tur 33% viņam, nu, kad viņam karjerā jau ir 40, tas visdrīzāk ir vienkārši variants nekā tā reālā situācija, ko viņš ir spējīgs parādīt. Un Dallasai, nu, tas ir tas, kas vajadzīgs, tev vajag to šūteru laukumā, ja kurā brīdī. Jā, bet es domāju, īstenībā par Dallas runājot, man liekas, ka viņi šo maiņu mazliet nokavēja, jo ja Bertāns būtu pagājuši nu, sezonu aizmainīts pie Carlisle sistēmas, kādu viņi spēlē pēc tam play-off. Jo, principā, Carlisle jau, atceramies play-offos, viņš nolika Kristaps Turī uz trīnīšu, nu, pa lielam. Un tad gaidi, kas tur būs. Nu, un tad teiksim tā, man liekas, tādai lomai un attiecīgi arī algu sarakstiem visiem, nu, piemērotāks būtu Dāvis noteikti tajā sistēmā, un tu nevar zināt, kā tas beigtos pagājušajā gadā. Tāpēc pie šī gada sistēmas, viens ir, nu, tā pa Dallas runājot, pie šī gada sistēmas, nu, teiksim tā, man interesē primāri, kas tagad notiks ar Dallas aizsardzību.
pie šīs mājiņas arī, jo skaidrs tas, ka uzbrukumu kaut kā jau viņi tur plus mīnus sakārtos, vai ne, bet ja ņemot vērā, ka šogad viņi bija uzlikuši akcentu uz aizsardzību un ka viņi bija viena no tā kā, nu, pēc cipariem vadošajām komandām, tad tagad jāstās, kā tas mainīsies. Bet tas arī, es domāju, bija viens no, nu, tieši aizsardzība bija viens no argumentiem, kāpēc viņi izvēlējās mainīt Porziņu, jo šis laiks, ko viņi spēlē bez viņa, Ja, viņiem bija ļoti laba aizsardzības rādītāja. Neskatoties uz to, ka Porziņš nav lākumā, tas teorētiski iespējams labākais tas palīgs aizsardzībā tīri, notīt, nu, tīrīt to sodu laukumu, ja, un radīt problēmas pretniekam mest, nu, tieši grozu tūmā, ja. Bet tas tik jau viņam tieši tur bija ļoti labi, vai? Nē, viņam bija laba, bet tas posms, bet tas posms, ko viņi tagad spēlēja, tās beigas, tās spēles, ko viņi spēlēja bez Porziņa, viņa aizsardzībā spēlēja ļoti labi, un arī pēc šīs mājiņas viņi spēlēja pietiekami labi līdz All-Star breakam, ja. Tāpēc Tas bija noteikti tas viens tāds pamundājums. Ok, mēs varam tikt galā arī bez viņa aizsardzībā. Ja? Līdz ar to mums ir jāatrod veids, kā maksimizēt savu uzbrukumu. Nu, it īpaši, ja Kārlēla princips bija spēlēt ātrāk basīt, ja? Un tam līdzīgi, tad kits spēlē lēnāk. Nu, tas ir skaidrs, ka tas ir treneru uzstādījums. Tas nav, mēs varam runāt, ka Lukam tur liekais svars un tam līdzīgi viņš varbūt nevar pakustēt. Tas nav iemesls. Tas ir trenera mājiņa un trenera uzstādījums, kā viņi grib redzēt to spēli. Nu, Lukam veicās, ka viņam tās treneris, nevis kurš liek skriet. Nē, nu, tas ir zin kā. Nu, viņš jau, protams, smējās, ka tagad viņam ir daudz jāspēlē, jā, un viņam ir jā, un bumba ir daudz pie viņa, jā, un vai viņam nav tas nogurdināšanas. Nē, tas man patīk, tas man ļauj dabūt kardio iekšā. Nu, kaut kā, nu, par ko viņš, protams, tas tāds pašam ar humoru par sevi noteikti apzinoties, ka nu, kaut kas jau ir jādara. Nu, man vairāk interesē, ka es vienkārši šobrīd gaidu to pirmo spēli, kad Porziņam būs Vašingtonā, jo tas man ir lielāks jautājums nekā kā Dinvidīs un Bertāns iederās Dallas tajā režīmā, jo viņi iederās labāk teoretiski, nu, kopumā nekā Porziņas varbūt iederās blakus Lukam. Tā kā mēs varam runāt, ka jā, Dallas ir saņēmusi varbūt mazāk talanta, bet viņi ir saņēmuši divus spēlētājus, viens, kas aizpilda lomu, ko viņiem vajadzēja, kas bija Dinvidīs, tā kā tas secondary creator, kā to angliski saka, jā. Un otrs ir čels, kurš var nu, būt catch and shoot spēlētājs. Jā, un tā... Kur arī viņiem vajadzēja ņemot vairāk Hardaway? Nu, tas ir viens, bet pie viņu spēles stila, kad viņi grib spēlēt bez mūsēt tur five out, nu, viņiem jebkurš catch and shoot čels, kurš ir labs metējs, viņiem jebkurš no viņiem ir vajadzīgs. Tā kā viņi būtu gatavi ņemt daudz, nu, kas atbilst tādam režīmam. Nu, nav dāvis jau briesmīgs aizsardzībā, kā tas tiek mālēts, jā, jo San Antonio to var redzēt, ja ir komandas aizsardzības sistēma, viņš spēlē, viņš dara, viņš no tās nekrīt ārā. Jā. Tas, ka Vašingtonā īsti gadu laikā tur nav bijis īsti nekāda sistēma. Tad, nu, tas tur iekšējais ķīmijas jautājums arī sāk, ja viņi it kā labi, un viņi pat tur bija arī augšgalā gan uzbrukumos, gan aizsardzībā. Pirmā cik tur 13-14 jā, jā, protams. Bija tur viņi. Arī turnīra tabulā bija labākā vietā. Tas gāja viss kopā, bet tas tāds visdrīzāk bija uzlēts divu pakaļ augstumā. Man interesē Vašingtonas sakarā, protams, jā, noteikti jāsagaida pirmā spēles, un pat varbūt arī šogad īstie secinājumi vēl varētu netikt izdarīti, bet savukārt, kas man viena niansa ieinteresē, un ja tiešām tas būs tas, ko viņi pamēģinās eksperimentēt, uzlikt to super garo sastāvu, pa ko viņi runā, nu potenciāli, ka varētu Porziņģis, Hačimura, Avdija, nu Bīls pa saspēles vadītāju, un es aizmirsu, ko viņi vēl pa... un Kuzma, nu ja? Kuzma, nu ja? Un respektīvi ar domu tādu, ka spēlēt vēl lēnāk, teiksim, to basketbolu, un savukārt aizsardzībā, protams, nu tur tās priekšrocības tur nu, no 1 līdz 5 viņi mainītos tā, ka prieks, vai ne, un nu nezinu, vai tās bija tikai tādas runas, vai tiešām viņi to ar tādu domu to maiņu arī darīja, vai viņi pamēģinās, vai vispār nemēģinās, tas būs interesanti, bet jā, ļoti gaidu pirmās spēles, lai saprastu pirmkārt Kristaps stāvokli šobrīd, nu, kas ir it kā tās mikrotraumas šogad tur vien plus Covid, bet vairāk tas, ka teiksim, redzēt jau no sākta gala, kāda viņam loma jau būtu paredzēta tur, nu, cik nu, tie metieni pa spēli tur. Jā. Šo sezonu to būs grūti redzēt, tāpēc, ka Bills, nu, Bills ir ārā līdz sezonas beigām. Bet tieši tāpēc? Nē, redz, tur tā lieta, nu, tu nevari īsti saprast, kāda būs tā dinamika ķīmija bez tās galvenās zvaigznes tajā komandā, vai ne? Nu,
tas ir pasdomā, kā Dāvija loma izmainījās pāris gadu laikā. Ja? Viņš pirmais gads viņam Vašingtonā, viņš met tur 11 punktus stabili, ja? Viņam uz viņu tiek pat veidotas izspēles, kur viņš pats var veidot pikīt un tam līdzīgi. Nākamā sezona, kas notiek, nu iemainu Westbrooku, nu protams, ka visa dinamika mainās, ja, nu tas mainās, kā jau kurā komandā, kur nē, nu tas nav tikai, jo, nu pagaidi, nu Westbrooks bija galvenais iemesls, kāpēc viņš vispār tik play-offos, ja, nu tāpēc, ka viņš iesāk lēni, bet tas, kā viņš nobeidza to sezonu Vašingtonā, bez viņa nebūtu bijuši play-offos, tas ir skaidrs, bet nu bija skaidrs, ka tā dinamika mainīsies, jo tiklīdz tev vēl viens aizsargs, kuram vajag to bumbu diezgan daudz, ja, un tad bija viens drafts, pēc tam sakoja vēl viens drafts, ja, kur, un tad sakoja vēl viena maiņa, kas vienkārši sapildīja tik daudz spēlētājs, kas strādā tajā pašā pozīcijā, kur Dāvis, kas dara, nu, kas var darīt līdzīgas lietas, ko dara Dāvis, ja, un tad, protams, kad tās minūtes no 30, viņas tev sāk krist lejā, ja, un tas tāds, un tad, kad tu sāc domāt, reka, mums ir tad četri jaunie, kuri mums jāspēlē, ja, kur varbūt mums tie īsti play-off tur kaut kādā finālā tāpat nedraud, nu tad varbūt spēlēs to veco bišķi mazāk pieredzējuši un tā, ja. Un te ir arī, nu, Porziņš, nu viņš sāks. Nu, man būs interesanti pirmkārt redzēt, ko treneris izdomās, ja. Kā viņš spēlēs Porziņš kopā ar Bryantu vai atsevišķi viņš spēlēs, jo nu Bryants ir pamats sastāv centrs tomēr, ja, bet viņš ir tāds Viņš ir diezgan tāds tipiskāks centrs, un nu, Porziņš ar viņu, divi čaļi, kas Amerikā, nu, divi septiņu pēdu čaļi, nu, pagaidām īsti neviens to negrib spēlēt, jā, nu, tāda tipa sastāv. Vai tas var strādāt, vai nevar strādāt, vai viņi tomēr mēģinās viņu domāt, nu, piemēram, paspēlēs 4 minūtes tos spēles sākumā, tāpēc, kad kādam ir jāsāk, un pēc tam sāks uzreiz viņus rotēt tādā veidā, lai viņi būtu atsevišķi viens no otru. Bet kad jūs saki, tad Vašingtonai, teiksim, vairāk domājot, nu, jau uz nākamajām sezonām, šī te maiņa Dallasai uz šo sezonu, jo skaidrs, nu, ka viņiem būtu pie šādas spēles, kāda viņiem ir, it sevišķi tagad pēdējās, cik mēs varam paskatīties, kad 20-25 spēles viņi ir, nu, top līgas komandu pēc. Skatī, nu, nav stāsts par, pirmkārt, Dallas šo sezonu neizcīnīs titulu, otrkārt, viņi var netikt atkal ārā no pirmās kārtas, ja tas nebūtu nekāds pārsteigums, ja arī viņi tiks ārā no pirmās kārtas, ja kas viņiem nāks pretī otrajā kārtā, tas viņus iznīcinās vienkārši. Un tas būtu ar Porziņu, bez Porziņu, tas ir viss viens. Nu, tur ir Phoenix, Golden State un šobrīd arī Memphis. Nu, tās komandas ir nu, tādā kosmosā spēlē. Nu, to Chris Pauls izkrīt, bet viņš būs šodien. Nē, nu, tas ir, zin kā, nu, tas ir viņam tas, tā ir neveiksmīgi tur plaukstas. Un tam, nu, tas nav tāds, ka Pauls tur traumatisks vai vēl kaut kas kārtējās. Nē, nu, tas vienkārši tur neveiksmīga situācija spēlē. Ja, un Golden State būs pietiekami pilnā sastāvā uz play-offiem. Memphisai vienmēr var teikt, kāds izlidos ārā, tas kaut kas mainīsies, bet plus vēl tas, ka ir vēl jūtas faktors, ka Gobert ir atpakaļ, kā viņi izskatīsies. Tās četras komandas, kas šobrīd galvasties pārāks par visām citām komandām rietumos, manuprāt. Bet nu, Dallas, nu, es nezinu, vai tas ir šīs sezonas konteksts, tas ir vairāk domājot arī, nu, spēlējot to garo spēlīt. Nu, tev ir jādomā, ko tu darīsi Brunsonu šajā starpsezonā? Paliks, nepaliks, jā. Tas jau nenozīmē, ka tu esi iemainījis Dinvidiju un Bertānu, jā. Un tu var nedomās, kur viņus darīt tālāk. Nu, kā, nu, NBA visu laiku pierādās, nav kontraktu, ko nevar aizmainīt. Russell Westbrooks bija kontrakts, ko neviens nevarēs aizmainīt. No KC uz Houston, no Houston uz Washington, no Washington uz Lakeriem. Nu, lūdzu tev, kontrakts, ko nevar aizmainīt. Un starp citu, kuru vēl arī tagad reizēm apspēlē, ka varētu vēlreiz kaut kur nu, aizmainīt. Nu, tieši tā, jā, nu, šajā starpsezonā atkal nu, tiek runāts par to, ka varētu aizmainīt. Jā. Nu, tas tāds, nu, nav kontrakts, ko nevar aizmainīt. Nu, pat... LeBron James. Nē, zin kā, nav izslēgts, ka viņi arī aizmainīs starpsezonā. Nu, tas nav izslēgts, tāpēc, nu, kad okay. viņš šobrīd nav īsti apmierināts ar Lakers vadību un iespējams... Nu, viņš gaidīs, kamēr Bronijs nodraftēsies nē, nu, un tad paprasīt, lai aizmainās. Nē, nu, tad jau viņš jau nav tā, ka viņš negrib prom no Los Angeles, bet tas, kad Lakers jau apzinoties situāciju, var izdomāt, ka nu, šis nestrādā, nu, tad mainīs visu prom. Davis, LeBron, Westbrook un sāks... Tu ierunājies par to pilnīgā off-topikā. Jums liekas, ka mēs piedzīvosim to situāciju, ka LeBrons ar Bronijs spēlēs vienā komandā. Viņš tikko taču skaļi pateica, tas ir tas, ka viņš...
Nē, es domāju, mēs to piedzīvosim. Vai tas notiks NBA, es nezinu, tāpēc, ka tas ir pārāk ir spriest, cik talentīgs ir čal, cik talentīgs puika ir jātiek runāts par to, ka jānākais Braises, laikam, ka tas varētu būt pat iespējams pat talentīgāks, ja viņš vienkārši ir jauns. Nu, viņš, tas, ka viņam tur, zin kā, daudz viņu uz viņu skatās un domā, nu, tāds parasts tur skolas puika tīri. Parasti tur, jaunākie brāļi talentīgāki. Nē, nu, tas ir, zin kā, nu, tas ir cits tās, bet nu, tur ir daudz jautājumu. Ja? Vai tas notiks NBA, es nezinu, ja? Jo nu, tikpat labi, viņš izstās pietiekam talentīgs, lai viņam pieņemsim, nu, būtu iespēja spēlēt kaut kur Eiropā, ja? Nu, tad, ja viņš to gribēs. Nu, šobrīd projectionos viņš ir kaut kur 23. 24. Vietu, 24. Gadā, un jautājums par to, vai viņš izaugs, jo šobrīd viņš ir nu, principā tā, pēc tā motorikas un visa viņš varētu būt tāds nu, dvēna veida tipāš, kas varētu, nu, bet viņam jāpaugās tie 5-6 centimetri, viņš šobrīd, nu, knapi tur 1,90 m, varbūt pat vēl īsti nav. Un līdz ar to nu, diemžēl, bet mūsdienās antropoloģija spēlē nu, aizvien nu, lielāku un pat es teiktu izšķirošu lomu nu, bieži vien. Tas tā kā, zin kā, ko mēs runājam, nu, basītī, jā, mēs runājam, 95% cilvēku roku izvērsums ir mazāks nekā augums. Jā. Tas ir 95% pasaulē. NBA 95% izvērsums ir lielāks nekā augums. Nu, tas ir, uz to visi skatās. Jā. Nu, ko tik neskatās? Jā, da Vinci ideālais cilvēks Vitruvī. Cilvēku, bet es atgriežoties pie galvenās stāsta par Dallas un Vašingtonu, viena lieta gan ir skaidrs, ko ar šo maiņu viņi noteikti panāca. Restīvi tas sablīvējums, kas Dallasā bija piektajos, nu, daļai ceturtajos numuros un līdzīgi kāds bija Vašingtonā trešajos, ceturtajos numuros, nu, mazliet tas sablīvējums ir mazinājies. Nu, ar šo maiņu. Jā. Sastāvs ir višķi optimizējies savā būtībā. Nu, es saku, Vašingtonai ir miljonas jautājumu. Šīs maiņas kontekstā ir miljonas jautājumu. Nu, bet tajā pat laikā, nu, kā visi arī runāja, ka tas risks, ko viņi ņēma uzņemoties Porziņa kontraktu, ir tā vērts vienkārši. Tāpēc, ka, nu, ko tu aizmaini? Tu aizmaini spēlētāji kā Bertāni, kur minūtes pēc līguma parakstīšanas ir tikai mazinājušās, ja, ar kur neviens īsti ar viņa aizsardzību nav bijis apmierināts, bet, nu, ja tu, nu, tev ir jāapzinās, ka tas ir spēlētājs, nu, kurš, nu, viens pret vienu, jā, viņš varbūt nav tur ašākais kājās un tamlīdzīgi. Un Dinvidīs, nu, kurš nevarēja ierakstīties komandā, tik runāts arī par to, ka viņš nav varējis ierakstīties ģertvē, kad tur komandas biedri viņu nevar ciest un tamlīdzīgi. Ja? Tas jau ir tādas lietas, ko, nu, ko teorētiski, ja kāds dāvim prasīt, varbūt viņš arī varētu atbildēt. Ja? Bet nu, dāvs jau ir diezgan daudz pateicis neraksturīgi varbūt citiem, kas par tādām lietām nerunā pārāk daudz. Ja, nu, zin kā, nu, ir tas tiklīdz tev aizmaina, tad tur ir tās slūžas par to, kas notika iepriekš, bieži vien atvarās vaļā un mēs jau smējamies. Ja parasti ir kā veids, kā nonāk kaut kāda maiņa, ir uzreiz kāda 5 raksta gatavi par aizkulisēm un kā tas notika. Ja? Un, ne, jau vēl uzreiz pirmā ziņa, kas nāca ārā pēc tās mājas, ka dalās visu to dienu, visu to rītu Amerikā, jā, pavadīja to, lai mēģinātu atrast, kur aizmainīt Porziņu. Jā. Nu, līdz ar to viņi iespējams zvanījās tur, šur, vēl kaut kur, un kā, nu, dalās daudz varbūt neapmierināt, ko viņi dabūja atpakaļ, bet nu, tas iespējams tajā brīdī, tas bija labākais, varbūt, ko viņi varēja arī dabūt, nu, kas bija gatavs kaut ko dot. Bet vai jums neliekas, ka abām šīm te maiņām pamatā bija nevis tas, ko mēs gribam dabūt, bet tas, no kā mēs gribam tikt vaļā? Jā, bet tikai es domāju arī visu laiku šajā sakarā, nu, tieši Dallas sakarā vairāk. Nu, viņiem, kā arī es teicu, nu, šogad Dallas čempionu titulu neizcīnīs un visdrīzāk tālāk otro kārtu arī netiks. Nu, tas ir nu, ļoti, ļoti ticams ar vai bez viņa. Tad vai tiešām viņiem bija tik ļoti jābūt tik sasteigtai tai situācijai, lai nepagaidītu, nezinu, starpsezonu varbūt tas un pastīktos kādas opcijas tur pavarās un tā. Nu, tad tur ir kaut kāds droši vien sīkāks nianses, ko mēs vai nu nekad neuzzināsim vai pagaidām nezinām līdz ar to. Nu, zikā par to, nu, it kā tiek spekulēts un tomēr, nu, tur, nu, attiecības starp tiem diviem acīm redzot, nu, nav tur rožainas, jā, nu, zikā, bet un tie divi čaļi nav tajā līmenī, kā ir Kobe un Shaq savā laikā, jā, tur attiecības nebija rožainas, bet nu tu atradi veidu varbūt kā izcīnīt čempionu titulu tajā brīdī, kad tu vairs īsti nevarēji atrast veidu kā izcīnīt čempionu titulu, jā. Nu, tad arī, nu, pienāca laiks pārmaiņām, jā. Dallasai līdz tam ir jāaizauk, jā. Nu, tas tie čempionu tituli gluži nav nemētājās, nekarājās pie grieztiem viens pēc otra. Jā. Cits ir tās, protams, ka tā situācija Dallasai kā tādai, nu, it kā, tāds paradoks, it kā tur ir, nu, īpašnieks,
pirmais tāds īstais foršais krūtais īpašnieks, kas vispār NBA parādījās, ja tur viss nodrošināts, viss Nu, teiksim, tas bija tas, kam pārējās komandas nu, sāk vilties. Pirmais īpašnieks, kas nāca ar jauno naudu. Jaunā nauda. Bet paradoks tāds, ka brīvie aģenti uz turien nu, neraujās. Par spīti tam, ka Teksasā ir nu, labāk nodokļu sistēma. Nu, palielam, tur ir silts. Nu, teiksim tā. Nu, baltā komanda vēl par to daudz runā, ka tur varētu būt kaut kādas problēmas tajā sakarā. Nu, var būt, bet nu, tikpat labi, nu, Nu, uz Houston, tā kā daudz brīvos aģents viņu parasti. Nu, tas tur pat nav baigi tālu, jā, ne? Un, un nu, San Antonio, ok, nu, labi, tur paveicās arī, ka viņi tur pareiz sadraftēja un sakrit, ka toreiz Robinsons notromējās viņu Duncan dabūja, un tas jau pareiz visi vēstur, kāds viss uzbūvējās, vai ne? Bet, nu, tāpat to Ginobili Parker viņiem vajadzēja mācēt nodraftēt un pēc tam pielasīt arī pārējos, un tur pēc tam jau vēl kādu laiku pēc inertes tur nāca arī kaut kādi, nu, tādi, okay, ne A klases, varbūt, bet nu pietiekam labu līmeni, tas pats Rūdīs Geis, kad tur aizgāja, viņš jau bija, nu, es teiktu, viens no, nu, tas, ka viņam īsti varbūt tā, teiksim, tā karjera nesagūlās precīzi pēc tam, kā viņš nokļuva San Antonio. Un tu domā, kāpēc neiet uz Dallas? Jā, kāpēc neiet uz Dallas, jā, un tas ir tas tās, nu, ka to jau tikai tagad, nu, jau, teiksim, tā laiks parādīs, nu, lai ko teikt pa Kristapu, nu, viņš ir zvaigzne NBA, nu, viņš ir, nu, parasti nemaksā 30, nu, maks kontrakts nedod cilvēkiem, kuriem nav nu, zvaigznes status, jā, un, nu, vai tas bija labākais nekā paciesties, mēģināt domāt un kaut kā Lukam varbūt tās smadzenes un to spēles stilu tur gada divu gada griezumā vēl, kā teikt, iepravīt, ja tā var teikt, un pacensties vai nu tur caur kaut kādām maiņām vai arī kaut kādiem, nezinu, nezinu, piemēram, man interesē, cik tālu, tad man īsmā tas Josh Greens. Nu, kas draftā, kas bija pirms gada? Jā, nu, Austrāls, jā. Man īsmā, mums reiz viņš patika, ka viņi nodraftē, bet viņi baigi ilgi nelaida klāt, teiksim, spēlēšanai. Šogad, kā viņi laiž, nu, tas jau pavisam vēl kaut kādu citu dimensiju iedot, kuram neprasās tā bumba būt rokās, un nu, viņš dara tās mazās lietiņas daudz. Viss, ja. Nu, tā komanda it kā kaut kā tur, man skatu punktu sāk likties, ka nu, okay, tā varētu būt, teiksim, tāda kaut kāda loma, kas būs aizpildīta tā vēl. Nu, beigās tu neko nezinu, varbūt nākamgad tev kaut kas izdodos. Tā kā, bet, nu, kā es teicu, nu, tad acīm redzot, viņiem bija sava apsvērumi, kāpēc to darīt tieši tagad un tūlīt, jo nu, skaidrs, ka primārais, protams, bija droši vien tas, ka nu, īsti nelīmējās viņiem arī kopā, un varbūt viņi izlēma negaidīt, plus vēl tā mikrotrauma vēsture, kas Kristapam, nu, jā, tas arī. Tieši. Bet kā jums liekas, Dončičam vispār kaut kāda ietekme tajā uz šādu lēmumu bija? Tāda nevis tas, kad mēs tur varbūt neesam labākie draugi, bet tāda pavisam tieši ietekme. Visām zvaigznēm ir kaut kāda ietekme, jā, nu, viņam tur, nu, viņam visdrīzāk nav tāda līmeņa ietekme kā ar LeBronam, jā, un tam līdzīgi, bet visām zvaigznēm viņš nevar ar sarakstiņu aiziet. Nu, tas, jā, nu, tur ir tikai daži cilvēki, varbūt, kuriem ir tāds spēks komandās, bet visām zvaigznēm ir sava veida ietekme, jā, nu, ir tas, kad tas jautājums, cik daudz viņš ir gatavs varbūt to, nu, izmantot vai neizmantot, tas, kad kāds pie viņa tur atnāk un varbūt apjautāties var, nu, ka mēs domājam par to, nu, tikpat labi ir zvaigznes, kurām tas ir, nu, viņi vienkārši, nu, jā, ok, nu, jā, vienalga, jā, vai, nu, ir zvaigznes, kas mēģina kaut ko, nu, spiest, pušot un tamlīdzīgi, jā, nu, tas ir dažādi stili, šobrīd man vairāk izstāst, ka Luka ir tas vēl, nu, zin kā, tas zem 25 gadnieka maksimālisms, es visu varu, es visu protu un es visu zinu labāk, Jā, un, bet viņam arī nav iemesla tā nedomāt, paskatīties, nu, kā viņš zini, kā, ir spēlējis. Es netik daudz par to, nu, es sevi atceros 25 gados. Jā, nu, es arī domāju, ka es esmu gudrs, es saprotu visu, es zinu savā nozarē visu, jā, un visu pārējie, nu, tur īsti lāgā neko nesaprot. Jā, un beigās, nu, tu saproti, ka patiesībā, nu, tas ir tāds, tā viens var tā pirmkārt nav, otrkārt, nu, tas tev nav arī jāmēģina tur baigi visiem tur kaut kā izrādīt un tamlīdzīgi. Nu, 25 gados lielākā daļa mums vēl īsti nesaprot, ko mēs gribam. Jā. Tas, kad ir prieks, ka NBA tagad viņi daudz maz visi saprot, ko ar naudu darīt vai ko nedarīt. Jā. Dažiem tur tāpat nav Harden gadījums. Tur vienalga nauda ir, nu, tad viņi ir. Nu, un viss tā. Bet pa Luka īstenībā baigi labi pateica viens, tas man tā iekrita prātā. Viens no, neatceros, kurš no apskatniekiem to pateica, nu tādu retoriski jautājumu uzdev, vai Luka, kad būs beidzis karjeru, nenožēlos to, kā viņš ir izniekojis savus pirmos, nu, tur 5 vai 7 vai cik, nu, karjeras gadus, respektīvi caur to, ka pirmkārt nebūdams optimālā fiziskā formā visu laiku, un otrs, kas arī, nu, kontekstā ar to, ka
ka, nu, par to egoismu runājot, jo viņam bija iespēja spēlēt ar KP. Nu jā, un tas man lika aizdomāties un otrs atgriežot, ko mēs sākumā mazliet pieminējot par to usage ratio, šodien es tieši Twitterī redzēju, viens bija arī kaut kāds viens konts bija uzdevis jautājumu, nolicis tā kā Chris Pauls, Alens Iversons un Russells Westbrooks. Nu, viens tev ir starters, viens tev ir no soliņa un viens tev ir jāatlaiž. Nu, kur tad, nu, un, protams, ka nu, es nu, man tur nav jautājumi, es Chris Paulu kā starteru un man pēc pārējos divus var atlaist, tāpēc ka es tieši tā arī uzskatu, ka nu, un jautājums ir, vai Luka nekļūs par kā, nu, pēc savas karjeras viņi neasociēs ar kādu no tiem diviem, nu, it kā viņam tie dotumi ir un tas basketbola izpratne, es gribētu teikt, ir labāka un daudz vairākas līmeņas augstāka, bet nu, tas risks pastāv, ja viņš neizdarīs tos secinājumus. Ne, nu, tur jau, tas jau ir arī ne tikai tie secinājumi, tas jau ir tāds arī, nu, tas, te ir vaina, protams, jāuzņemās nu, tam pašam Kārlēlam, kurš bija kā pirmais treneris NBA, te ir vaina jāuzņemās arī tam pašam Kidam uz doto brīdi, jā, nu, labi, šobrīd, protams, laust Dončiča grūti, jā, bet Dončičs jau NBA neienāca kā spēlētājs, par kuru domāja, kad viņš ir... ball dominant čalis. Ja tu pasties, kā viņš spēlē reālā, ja tu pasties, kā viņš spēlē Slovenijas izlasē kopā ar to pašu Dragiču pirms tam, jā, tas viss parādīja to, ka tas spēles stils jau ir ļoti dinamisks. Viņš spēlē bez bumbas daudz. Viņš spēlē, protams, ar bumbu pietiekami daudz. Viņš var izpildīt sarežģītas metienas, bet viņš var arī palīdzēt veidot to spēli arī kādam citam vēl. Ja? Nu, tas bija vienkāršāk viņa gadījumā, tā kā viņš spēlē tagad. Viens ir, nē, nu, zin kā, nu, tas bieži vien nostājās pie tā, kad... Atceries vienā, kad viņš teica, pie to pārtrauca, ka viņš pateica, o, es nezināju, ka NBA būs tik viegli spēlēt. Nu, ne, tur tā lieta, kad viss ir viens pret vienu savā būtībā, jā, un iespējams, ka tas arī ir nospēlējis to lomu, tāpēc, ka, zin kā, nu, viss ir ļoti balstīts uz analītiku un tomlīdzīgi, un viss sāk skatīties, nu, kā Dallasai, nu, katrs uzbrukums, ko veido Dončičs pēc savas būtības, ir ar augstāku to, nu, punktu uz uzbrukumu, jā, points per possession ir te vai augstākais visā komandā nekā, nu, ja kāds cits to dara, jā. Nu, un tad tu iekļūsti tajā stulbajā situācijā, kad, nu, bet viņš tur bumba, jā, bet beigās, nu, jā, vēl tik runāts par to, ka ceturtajā viņam trūkst dukas beigās, jā, ka beigās pienāks play-off un viņš to nevar, jā. Ne vēl tik, ko es minēju, ka vēsturi nav šāda tipa komandu pusē, jā, ja mēs runājam no, ka tikai viena komanda ir bijusi finālā, viena ir bijusi konferences finālā, pārējās nav tikušas ārā no otrās kārtas, līdz ar to, nu, ja tev mērķis ir uzvarēt titulu, tad nu, diezvai to var saukt par nu, veiksmi un sasniegumiem ļoti, jā, un, bet tas ir tas, ka tu sāc spēlēt, tu saproti, ka viņam veidojot, tev it kā uzbrukums veidojās labāk, jā, nu, un tad tas aiziet kaut kādā savā pārpūkstā. Šobrīd to mainīt, to būs ļoti grūti, jā. Nu, tas ir, un arī spēlējot kopā ar Luku, nu, protams, tev maksā miljonus, un tu to dari un tamlīdzīgi, bet, nu, ja mēs to pielīdzināsim spēlēt kaut kādu pick-up basīti, jā, nu, tu var spēlēt komandā, kur viens čalis visu laiku spēlēs ar bumbu, gūs punktus, jā, jūs it kā jūs paliksiet, varbūt, daudz kur uz laukumu, jā, un varēsiet turpināt spēlēt, bet vienīgais, ko tu dari, ir apmēram skrien no viena gala uz otru, jā, kā strādā aizsardzībā savāds bumbas, lai tikai pēc tam aizskiet uzbrukumā nostātos kaut kādā vietā un neko nedrīt. Tā bija zvaigžņu spēlē, ka Karīs izdomāja, ka viņš šajā spēlē uzstādīs rekordu un tikai mēģina. Zvaigžņu spēlē, tas ir bišķi cits formāts. Davis rekordu laikam pārsist. Divu punktu pietrūk. Bet es gribēju atkāpties atpakaļ par to analītiku, ko tu pieskāries. Man vispār mazliet riebjās tā analītikas verdzība, kādā šobrīd nonācis vispār sports kā tāds un basketbols, nu, kā konkrēti pa basketbolu runājot. Un manībolu noskaties. Jā, es redzēju. Nē, labi, bezbols ir cits stāsts. Bezbols ir viens pret vienu, un viss ir, tas ir pilnīgi cita štēla. Un kāpēc es to saku? Tāpēc, ka jebkurā gadījumā es vienmēr ņemtu, nu, ja komplektēt komandu vai tiek trenēt, ņemtu vienmēr iespējami labākos spēlētājs, kādi tev ir, un tad meklētu veidus, kā viņus savienot, nevis tur analītiski skatītos, teiksim, kuri atbilst vai kuri neatbilst un tā. Un otrs, kas, nu, būtībā jau tā
analītika šobrīd ir vairākas lietas, kas viņu arī, nu, patiesībā sakot, zinām, ar apgāžu. Nu, ja piemēram, ir uz, nu, pēc analītikas, tātad, nu, vai nu trīnītis, vai nu tad tu met no apakšu, teiksim, tie labākie metieni. Un tad mēs paņemam Fīniksu. Kur ir pirmkārt Kriss Pols, arī tas pats Devins Bukers, kuri, nu, pa lielam ņem labāko iespējamo metienu, ko viņiem tanī brīdī iedot, un bieži vien tie pustālie, un tas ir, nu, arī un galu galā kurš ir viens no galvenajiem MVP kandidātiem šogad? DeRozans. Un tas Džeks vispār, man liekas, trīnīšs nemeta līdz šai sezonai, nu varbūt vienu pa spēli izmeta, ja tur iepriekš, un kurš vispār dzīvojas tikai pustālajā distancē, teiksim, ja. Un nu, uzstādīt to rekordu arī ar precīzi tā. Tieši tā. Un tāpēc tas, ko es gribu pateikt, ka, nu, tev bija, nu, tā analītika šobrīd ir padarīta par tādu alfa, omegu un visiem pārējiem grieķu alfabetu burtiem, nu, bieži vien, ka mēs aizmirstam, ka es tās analītikas tomēr stāv kaut kādu katra basketbolista talants un katra trenera, nu, sākumā NBA gadījumā GM, bet nu arī trenera spēja tos talantus savienot. Un tas ir tas, kas bieži vien arī Latvijas basketbolā, ka mēs sakam, nu, lūk, un tas atkal ir, ko es bieži es teicu, nu, kāpēc tu vienmēr skaties, ko viņš nevar izdarīt, nevis skaties to, ko viņš var un kā savietot to, ko to labo kopā. Un man liekas, tas kas šobrīd pietrūkst dēļ tās analītikas. Bet noslēdzot varbūt par Porziņģi un Luku, tad mēs esam tik pārliecināti, ka tas smagais pasažieris tajā komandā bija Luka. Un joprojām ir un ir palicis. Viņš jau... Nu, attiecības jau veido divi. Nē, nu, kādas ir tās viņa personīgās attiecības, to jau mēs nezinām. Nu, to mēs nezinām. Vai tur ir apakšā kaut kas, vai tur ir kaut kāda nepatika vai kaut kas tamlīdzīgs. Nu, Meitenes. Nu, tu nezinu, redz, nu, meitenes mašīnas un tamlīdzīgi. Nu, diez vai Porziņģis pēkšņi Lukam ir nocēlis meiteni, jā. Nu, tur tā iespējami ir diezgan minimāli, jā, apzinoties, no kurienes ir, nu, no kurienes ir meiteni, jā, Porziņģim tādā ziņā, jā. Bet, nē, nu, tas jau ir, tas tāds patika, nepatika, nu, tā ir lieta, ko tu nekad neuzzināsi, ja vien tas nenāks konkrēti no pašiem cilvēkiem. Mēs varam spekulēt, mēs varam domāt, ja mēs varam tur mēģināt analizēt ķermeņa valodu, ja, un vēl visu kaut ko, bet tas būs spekulācijas. Ja vien Luka vai Kristaps paši neiznāks un nepateiks, ja, ka tas uzreiz šķels pilnīgs kretīns. Ja, nu, vai kāda grāmata kāds neuzrakstīs. Nu, tas tur vispār ir, tur ir jāgaida vēl. Ja. Un tas arī būs, protams, tikai tas, ko viņi būs pateikuši vai uzrakstījuši, nevis tas, ko viņi varbūt ir domājuši ne, tiešām tajā brīdī. Nu, ja, zin kā, nu, ja tu Amerikā spēlēji, tad tiešām tu iznāks un pateiks, ka tas uzreiz šķels kretīns. Tas ir tāds PR murks savā būtībā no vienas puses, ja, jebkuram, jo nu, tas tā ir viena lieta, ko tu nedrīkst it kā darīt, ja, jo tev ir jābūt baltam pukainam pret visiem, neskatoties ne uz ko gandrīz vai, ja. Un nā, tā, ka kāds kādam tur ir baigi pāri nodarīs laukumā, par ko varētu spriest, ja, bet, nu, Luka ir tās komandas zvaigzne, ja, es uzskatu to, ka Porziņas nav pirmā viola. Nu, viņš nav mūsdienu basketbolā, viņš nevar būt pirmā vijola, tad spēlēties ar viņa, nu, ar viņa to komplektāciju un visu pārējo. Nu, tas basketbols vienkārši nav tāds, lai viņš to varētu darīt, plus, nu, kāpēc viņš to nevar darīt? Jā, ir šīs traumas, kas tagad viņu ietekmēs uzdrīzāk arī visas karjeras garumā, jā. Un tāpēc, nu. Ko viņam šāds te pavērsiens gan ar traumām, gan nosacīt nesaskaņas, kaut kāds arī komandā sasniegumu trūkums nozīmē pēc tam, kad šis te maks līgums būs beidzies? Vispār jau tas jau nav tikai Kristapa gadījumā. Šobrīd te jau jārunā par tām traumām runājot, ir jārunā vispār par kopējā, nu tas atlētisma līmenis, teiksim, un tā cilvēka ķermeņu spēju griesti, man liekas, ir nu, sasnieguši kaut kādu absolūto maksimumu šobrīd profesionālajā sportā, kad gluži dabiski pirmie sāk, nu, tā teikt, lūst tie, kuriem, nu, okay, no vienas puses daba viņas ir apveltījusi ar tur augumu parametriem, bet, nu, kur tad pirmie sāk lūst, nu, paskaties, visi centri, nu, DeMarcus Cousins, Anthony Davis, nu, te ir tā štēle, nu, piņasim, jā, nu, kāpēc piņasim Davis lūst, jā, nu, viņš pirms, nu, kā mūsu kontekstā, pirms 12. Klases viņš spēlēja pa saspēles vadītāju, jā, viņš atgriezās pēc vasaras 12. Klasē, pēkšņi viņš ir vienkārši garākais čels komandā, jā, tas nozīmē, ka tavs ķermenis ir tā izstiepies, ka, nu, viņš vienkārši fiziski, fizioloģiski īsti nav gatavs, varbūt, visam tam, jo tu līdz šim tu esi pa savu ķermeni domājis kā par to, nu, ka man tur metrs 90, nu, tam līdzīgi, jā.
un tā, savukārt ir tāda čaļa, kā arī Kumbo, jā. Viņš ienāca NBA, viņš bija pietiekami jau gatavs spēlētājs, nu, viņš, man liekas, kopš ienākšanas NBA, viņš tur paucis pa kādām 5 collām, jā, kas ir, viņš ienāca bija 6-6, un tagad viņš kaut 6-11 pēc tā visa auguma, jā, bet viņš izstiepās tajā brīdī, kad, nu, viņš jau pa lielam jau, nu, vairāk un mazāk tāds tā kā nobriedis, un viņš to stiepies ir pakāpeniski, jā, un ja tu pasties, nu, šeit iestājas par to tā ķermeņa valodu un tamlīdzīgi, ja tu pasties, kā vienkārši staigā porziņas, kā viņš staigā. Un kā staigā ar kumbo, jā, nu, ok, tur tā starpība nav tik liela, jā, kad viens, nu, tāds, ka, nu, tie soļi apmēram visi tās tā, ka katrs solis ir savu veidu neliela piepūle, jā. Un ka viens jau vairāk pieredz pie savu ķermeņu. Ne, viņa gadījumā vēl tur, jā, ir neliela atšķirība, bet tas, kas vēl tad to ilustrē, nu, tad salīdzina, kā Marjanovičs staigā, jā. Jā, jā, no, nu, protams. Vispār, nu, protams, jā, bet starp. Kristaps jau vēl priekš savu augumu, ne, viņš to ķermeni pietiekami labi pārvalda, jo, nu, tā viņš nevarētu tos trikus, ko viņš izstāv. Ne, viss kārtībā, nu, Marjanovičam ir augums arī vienāds ar porziņu, jā, tie, bet tieši tāpēc Marjanovičs labākajā gadījumā spēlē varbūt 5 minūtes, jā, un tā, nu, es atceros, Marjanovičs Rīgā U20 čempionā, jā, nu, viņš jau tad bija milzes, jā, ka nenormāli. Šeļa, ko supremāt, laks tur bija tāda pēc. Iesaku vēl vienu labu filmu, Big Fish saucās, kur viņš tēlu, neuzminēsiet milzi arī, jā, sapci, ļoti labu filmu. Viņa zvaigžas stunda bija Jones Wicks trešā daļa, tā kā Marjanovičs, tā kā tas ir. Murešana Marsavā laikā, starp citu, bija arī, ko man liekas, kādā filmā filmējās. Nē, nē, nu, tas jau zināk. Space Jam vēl? Nē, vai, jā, man liekas, vēl kaut kur bija. Space Jamā bija Bradley, Šons Bradley. Jā, tieši tā. Tas bija Space Jamā. Nē, bet, nu, tur tā starpība, jā, kad, nu, kad tavs ķermenis noteikti arī, nu, kā tu esi audzis, un tam līdzīgi, nu, tas, ko viņš ir varbūt spējīgs izdarīt, nu, labi, tagad Devisam būtu tā potīt, nu, tas jau bišķi savādāk, tas ir atkal kārtējā situācija neveik. Viņam kraujās virsū, tu vari tam Devisam aizvien vairāk un vairāk, nē, un vairāk, nu, kraujās virsū, nu, viņš, nu. Nē, zin kā, nu, ir tās situācijas, ka tā var sanākt, nu, piemēram, nu, kā mēs smējām, nu, ka tu var smieties, jā, nu, labi, tagad Lebrons sāk izlaist spēles, nu, trauma dēļ, jā, tu viņš tur cirksni, tas jau ir, tā jau ir tie mīkstie audi, tas jau ir bišķi savādāk, tas tev nav tur neveikla situācija. Tad, ka viņš tur izlaid potītes, ka viņš sastiep to potu, nu, potītes dēļ izlaid, nu, tā bija situācija, nu, kur viņiem vienkārši uzkrita virsot, un viņš dabūja to high ankle sprain, tīri dēļ tās situācijas, un, nu, tā ir neveikla situācija, kas noteikti tad atsaucās kaut kādā brīdī, iespējams, uz celi, bet tas jau sākās, te nāk vecums, jā. Vispār, James, viņš vienkārši bija kiborgs jau vidusskolā, jā, viņš veidojās par tādu, un, nu, viņš tāds arī turpināja būt visas savas karjeras laikā, tas, ka viņš pārsteidzošā kārtā nereizi, tur zem grozi nebija, 15 gadu laikā nevienam uzlecis uz kājas, jā, pagriezis potīt un tamlīdzīgi. Tas, protams, arī, nu, parāda uz to, nu, viens ir tas, ka uz kājas viņš noteikti ir uzlecis, jā, bet tas viņu nav ietekmējis, jā, kas parāda arī, nu, uz to, kāda tev ir iespējams kaulu slaišu struktūra un viss pārējais. Bet par maiņām vēl paturpinot, vai nebija tā, ka Lakers arī sagādā vienu no lielākajiem pārsteigumiem, jo, ja par kaut ko runāja, tad runāja, nu, ka Lakers te mainīsies un mainīsies. Ko? Jā. Nebija jau ko. Nu, viņu vienīgā cerība, ka varbūt aizmainīt Westbrooku, viņi nebija gatavi mainīt to 28. Nē, nu, to viņi bija gatavi mainīt, jautājums tikai ar to, ka viņam, kāds viņam šobrīd ir līgums un kāda šī sezona ir izvērtusies, nu, tas bija tāds. Nu, īsti tur bija grūti atrast pret kaut ko citu, kas varētu to kaut kādu rezultātu sniegt, jā. Un viņi, nu, Pelinka nebija gatavs dot 28. Gadu to izvēli. Nu, uz ko, protams, un tas arī, nu. Nu, es viņiem tā droši vien kad nedotu pie šās vecuma struktūras, nu, kas ir Lakeriem šobrīd. Nē, nu, tas ir viens, nu, zin kā, pēc tam jau sākās tie citi saspīlējumi, jā, ka viņš pasaka, ka tur Davis un Lebrons tur bija ar to tā kā mierā, jā, kas patiesībā tā nemaz nav bijis. Vēl tas saspīlējums rodas no tā, ka parasti, ja ģenerāla menedžers iznāk ar šādu paziņojumu, tad tas ir saskaņots ar spēlētāju, tas nesot bijis saskaņots ar spēlētāju, kā rezultātā, nu, tur veidojās saspīlējums. Tas, kad, un ne jau velti, nu, viens, ne jau labi, Stevens, viņš iznāks ar tiem tekstiem, ka viņiem jāmaina Davis, tas ir tāds liels, tāpēc tas veido virsraksts. Tīpa, nu, bet viņš jau apzinās to, kā televīzijas personība, ko viņš dara, jā, bet tāpat laikā viņš arī pietiekami labs kā žurnālists, arī viņam ir kaut kādas ziņas, ko viņš sniedz, tas ir cits tās, tas, ka viņš izmet to kā
tas jau ir teļukam. Tas ir teļukam, tas ir vienkārši reitingam un, un tā. Bet nav jau izslēdz, ka Lakers par to domās. Ja tur būs problēmas starp Pelinku, Lakers vadību un Lebronu, nav jau izslēdz, ka viņi arī domās par to. Tāpēc, ka, nu, tev jau pirmkārt ir jādomā, nu, kā pirmkārt būtu tajos playoffs. Lakers, atšķirībā no visām citām komandām, Lakers īpašniekiem, Lakers ir biznes. Visiem citiem bizness ir kaut kas cits, un tā ir rotaļlieta, ja, kas varbūt pelna naudu. Ja. Visiem citiem tā ir. Lakers, pasu ģimenei, Lakers ir viņu biznes. Viņiem nav nekāda cita piķa apakšā, kas tur... Nu, New Yorkai var, laikam, tomēr tas tā kā pamat biznesa būtu. Nu, tur ir... Nē, nu, nu, bet tas ir bet tas jā, tas jā. Gardens, un tas ir jā. MSG Network, un, un viss pārējais, kas veidojās caur to, ja tur ir apakšā daudz vairāk visa kā. Nu, Lakers ir tīri, nu, kas ir, tas ir, jā. Tur nav tā kā, piemēram, mēs varam teikt, Jordans varbūt it kā tādā pašā veidā, bet nu, Jordans saņem miljardus no, no brenda, ja, kas viņam nāk, kur viņam īsti varbūt nekas arī baigi nav jādara, jo nu, viņš vienkārši ir noslēdz to līgumu. Tā ir slavs džempers. Jā, nu tā ir. Un, un tā, nu tā kā, bet nu tāpēc ir tā, kad viņiem ir jādomā, nu kas būs ilgtermiņā arī. Nu, ir tas laiks, kad mēs varējām visus pārmaksāt un salary capam nebija tur jāmaksāt tur 4 dolāri līdz par 4 dolāriem par luxury tax, ja. Tas ir beidzies, ja. Par tām maiņām tur tu vēl papildinot, protams, tā ka viņas tur tuvoja, nu, tā deadlines tuvojās, es protams domāju, ka tās runas klīda, ka tur Nu, es tagad baigi neapskaušu, kur Sabonis ir nonācis, piemēram, tāpēc, ka, nu, tas ir otrs, nu, kad tādā ziņā jau Kristapa, nu, arī Dallas laba organizācija no Vašingtonā, tā kā, nu, ir tā kā, es gribētu teikt, nu, kāpju uz augšu, teiksim, tajā organizētībā un visā tajā, nu, bet, protams, tādas komandas kā Sacramento man ir, nu, reāli mīkli, es nesaprotu, kā var, nu, darīt visu tik, vienkārši stulbi, nu, un neprofesionāli, un tā, ka, nu, ne viņiem ir, laba peļņa, ne viņiem ir labi rezultāti, ne tur, nu priekškam, nu priekškam, nu tad un tas īpašnieks tad tāds dīvains tur, cik es zinu, tas. Nē, nu Vīveks, nu zin kā, tagad viņš varbūt bišķi pagājis malā, bet nu viņam ir, nu viņš vēl nav izdzīvojis līdz galam to fāzi, kad es taču biznesā visu zinu, es zināšu, kā vadīt arī šo biznesu, jā, nu viņš vēl šo fāzi nav izdzīvojis. Savas ģeniālitātes citos virzienos fāzi, jā. Nu, tieši tā, nu padomā, nu Prohorovs arī ilgi domāja, nu, ka viņš, nu kas tad tur ir basīšu komandu, tur tas savāc labākās spēlētājs un... Nu jā, tas kā es it kā zinu, vai... Kuram gan negribētos uzspēlēt šādu spēli NBA līmenī? Nē, nu, bet tāpēc ir tie īpašnieki, kuri izdzīvo to fāzi dažkārt, ja, piemēram, Cubans to fāzi arī plus minus izdzīvoja, ja. Tajā pašā Bruklinē tagad cāja, viņš nekad nav pat sācis mēģinājis līst tajā visā iekšā, tāpēc, ka, nu, kā, nu, viņš nāk no online vides, jā, bet, nu, bišķi savādāk veidot online biznesu un veidot izklaides biznesu, jā, un viņš vienkārši uzreiz ir to pieņēmis, kad viņš nejaucās iekšā. Jā, viņš ir komandas seja no tā viedokļa, kad man ir jāizliek tur ārā, tur kaut kādi paziņojumi un visi pareizi, ko mēs darām un tam līdzīgi. Bet, nu, Sacramento tādā ziņā, jā, nu... Sacramento, Orlando, New Orleans laikam, nu, tur New Orleans kaut ko... Nu, New Orleans vienkārši tas, kad viens tev bija vecs īpašnieks, kurš ir nomirs, tagad īpašnieks ir viņa sieva, jā, tagad tad tur... Kurā nespēja īsti izšķirties, ko darīt. Ko grib darīt, jā. Tāpēc, ka viņa primārais bizness ir NFL komanda, nu, tas, to Pelicans viņu vienkārši nopirkt ir tikai tāpēc, lai komanda palikt New Orleansā tīri, dēļ tā lokāla patriotisma, jā, bet tā ideja par to, ko mēs ar viņu gribam darīt, ko mums no tā vajag, nebija, jā. Nu, Vašingtonas satiks vismaz īpašnieks, tu zini, jā, nu, kad viņš vismaz ir pierādījis, varbūt, ka NBA līmenī, jā, bet viņš ir pierādījis, ka titulu viņš var izcīnīt, jā, ar Vašingtonas Capitals, Leonsis kā komandas īpašnieks, viņš ir izveidojis, tā komanda ir izcīnījusi titulu, jā, viss kārtībā. Tā kā tu vismaz nu, zini. Nu, viņi ir ne tikai izcīnījusi titulu, viņi pēdējos 10 gadus ir neapstrīdām vienu. Nu, vienu sastāvs tur ir bišķi arī pamainījies. Māk arī sastāvs taisīt, jā. Jā, un sastāvs atturi ar vienu Večkinu jau tur nekur tālu neaizbrauc. Nē, protams, nu, tas ir skaidrs, bet tas ir tas radītais, ka nu, tu vismaz zini, ka tu esi nonācis kaut kādā vidē, tas pats Porziņš, ka tu esi nonācis vidē, kur tavs īpašnieks, nu, tev par katru sīkumu tur nelīdīs sejā, neprasīs par kaut ko tam līdzīgi, jā. Bet viņš maz, nu, kaut ko varēs varbūt arī parādīt. Nu, bet es saku,
šurīd Vašingtonā ir miljonāts daudz jautājumu, kā viņi spēlēs, ko viņi darīs, plus vēl tas, ka šī sezona ir tāda, nu viņš spēlēs, bet tāpat tam viss, kas būs izdarīts šo sezonu, tam starp sezonā tu visam pārvilks vienkārši lielu krustu pāri, jo viss sāksies no sākuma, jo tu nezinu, Bills būs, Bills nebūs, aizmainīs viņu, varbūt neaizmainīs viņu. Jā, kā es teicu, kā Bills pozīcija vai ko, un ko viņa saspēles vadītāji darīs vispār, nu es neticu, ka tām viņa ambīcijām, kam viņa iemainīja Porziņu un ko viņa piedāvā Bīlam, nu Išmits būtu pamats saspēles vadītājs, nu es... Nē, nu tas kā vienmēr jau ir drafts un viss pārējais. Es vienkārši tiešām ļoti ceru, ka viņiem ir tās ambīcijas, kāpēc viņi paņēma Porziņu, nevis, ka ok, mēs viņu ņemam, lai tiktu vaļā no Bertāna, var būt tur kaut kas... Nē, nu zin kā, ja mēs tā skatāmies, nu to esi iemainījis tomēr... Spēlētāji, kurš ir pierādījis, ka viņš var būt All-Stars, tad, ka viņš bija All-Stars, tas nebija tāpēc, ka mēs vienkārši tevi ielikām, nu, ja kaut ko vajadzēja, viņš to vietu bija tajā... Latvieši sabalsoja. Nē, nu, pirmkārt, viņi nesabalsoja. Nē, es saku, tas nebija tāpēc, tas nebija, jā. Tas viens nebija tāpēc, bet viņš to vietu nopelnīja ar savu sniegumu, jā, kas norāda, ka tu apzinies, ka viss jau var notikt. Nu, zin kā, mēs te varam runāt, nu, šobrīd traumas. Trauma šitā. Nu, ir arī pietiekami daudz piemēri, kad spēlētājs iziet tajā LA cauri, jā, un pēc tam viņš var spēlēt ilgi. Atlaiž galvu, jā. Nē, nu, tev ķermenis nu, beigās kaut kā nobriest. Jā, tas pats tas ambīts pirmās sezonas. Te ir nav. Tagad viņš pēdējos gadus viņš ir spēlējis stabili. Tie viņa tie nosacījumi kontraktā, kas viņiem bija, viņš visus viņus izpildīs un tamlīdzīgi viņš spēlē. Vēl tipiskās piemērs ir Ilgauskas, man liekas, cik sezonas viņš nemocījās un nespēlēja un nevarēja tikt galam. Beigās viņš aizvadīja daudz sezonas spēlējot. Sākums tā, jā, loma spēlētājs un tamlīdzīgi, bet viņš tomēr bija ļoti svarīga Cleveland sastādaļa. Tā kā, nu, tas ir tāds piemēri ir, jā, nu, kad, ne, zin kā, un ja tev ir tavs, ja tev ir galva pareizajā vietā un tev tas darba spējas, par ko, nu, visi kā viens ir vienmēr teikuši, un, lai, nu, ko Porziņu nevar pārmest, tas ir viņa darbu, jā, nu, ka viņš kapā, viņš reāli kapā, nu, tas ir, tāpēc es stāvu uz to skatos pietiekami pozitīvi, nu, cits jātā. Tāpēc ņem nolieka esvars. Nē, nu, zin kā, nu, tas ir viens, bet Protams, ir var uzdot jautājumu, vai viņam nevajag pārdomāt savu sadarbību ar savu fizioterapeitu, varbūt tur kaut kas netiek darīts pareizi, ja? Bet tās ir atkal spekulācijas, ja? Nu, iespējams, ka viņš jau arī pārdomā un dar nē, kaut nu, ko, ja? Nē, nu viens ir tas, kad iespējams, ka bez tā Portugāļa varbūt viņš pat nekur citur nevarētu vispār nekur būt, ja? Viņš jau būtu ārā pēc pirmās sezonas. Portugāls nevis Spāns viņš bija, ja? Portugāls, man liekas. Nu, bet iespējams, ka bez viņa viņš būtu pēc pirmās sezonas jau būtu saplīst salūs 10 gabalos un tamlīdzīgi, jā, bet varbūt vienkārši šķiet, ka tur tā sadarbība nestrādā, nu, ko tu zini, jā? Nu, es, protams, būšu par savu mīļāko komandu, par komandu, kas ir biznesa, kā jūs dzirdējāt, par 40 gadniekiem, lai arī viņiem nesanāca nevienu ne iemainīt, ne aizmainīt, un redzēsim, kā tad, kā mūsu paaudzes veči vēl var izcīnīt kaut ko vai nevar. Tas būs interesants čempionāta noslēgums. Paldies jums par tādu, man šķiet, visnotaļ vispusē ieskatu. Skaidrs, ka nevar, bet cerēt, ka mēs varam. Vispusē ieskatu par to, ko tad... Mums piedāvāja šī te grandiozā maiņa Porziņas pret Bertānu. Atgādināšu Ģirds Kalniņš un Arvīds Rasa bija VF podcast studijā. Vēlam veiksmi Rudolfam Kugrānam ar viņa šova tagad popularizēšanu un visādā noteļā. Tas, lai aizstāt Kugrāni, divi ir jāuzēc. Jā, Kugrāni nevar viens aizstāt tieši tā. Un mēs tiksimies nākamreiz gan jau, kad gan Edgars Barbaks, gan Rudolfs Kugrāns tad izdomās, ko tad aicinās nākamajā podcast epizodē. Paldies, ka bijāt kopā ar mani. Paldies. Uzlēdus.